Re! Viss ēters ir te! Ukraina apsūdzējusi Maskavas atbalstītos kaujiniekus par vairākiem desmitiem pamiera pārkāpumu Austrum Ukrainā gar kontaktlīniju. Separātistu kaujinieki savukārt Kijevu par uzbrukuma gatavošanu, ko Ukraina noliedz kā dezinformāciju. Doņeckā noticis sprādziens. Austrum Ukrainā atrodas Latvijas televīzijas filmēšanas grupa, žurnālists Gints Amoliņš un operators Aigars Kovļevskis. Un ar Gintu pat labi esam sazinājušies tiešraidē. Gints, sveiks! Ziņo, kāda ir situācija Donbasā? Tiek ziņots par sprādzienu Doņeckā arī apšaudēm no separātistu kaujinieku puses. Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Jā, mēs atrodamies Avdijivkā, Austrum Ukrainā, Doņeckas apgabalā, un par to, ka šeit situācija ir saspringta, liecina kaut vai šīta brīdinājuma zīme par mīnu lauku, kas palikusi vēl no kara pirms no 2014-15. Gada kara, kad šeit notika sīvas cīņas par kontroli. Un kontaktlīnija atrodas tikai dažus kilometrus tajā virzienā, un tur patās jau ir arī separātistu kurlētā Doņeckā, kur šodien, kā tiek ziņots, ir uzsprāgusi mašīna, kas piederējusi augstu līmeņa separātistu amatpersonai. Tiesa, neviens nav ciets, taču Doņeckā separātistu līderi jau izteikušies, apsūdzējuši Ukrainu, ka tā varētu būt kāda diversija no Ukrainas puses, un savukārt Ukraina to vienmēr ir, protams, noraidījusi un uzsvērusi un brīdinājusi, ka tas, ko tagad saskaras Kijeva, ir tāds dezinformācijas un provokāciju vilnis. Tas pats arī sakāms par šīm te apšaudēm, vairāk desmit apšaudus ar kontaktlīniju. Un Kijevas ieskatā tā brīdina, ka vienkārši tiek meklēts kāds iegansts sākt karu. Līdz ar to situācija joprojām ir mainīga, joprojām ir ļoti neskaidra. Katrā ziņā šovakar arī gaidāms ASV prezidenta Joe Bidena uzruna par to, kā ASV vērtē notiekošo šajā reģionā. Jā, kā jau tu minēji, Gint, ka tu atrodies Avdijivkā, tas ir tikai dažus kilometrus no kontaktlīnijas. Saki, kāda ir tava novērojuma, kāda ir gaisotne šajā apdzīvotajā vietā? Ja mēs šodien iztaigājām pilsētu, parunājāmies ar vietējiem cilvēkiem, un jā, pēdējās dienās šķiet satraukums šeit ir pieaudzis, ņemot vairāk, ka kontaktlīnija ir tik tuvu, un arī bijuši dunoņa sprādzienu trokšņi no mīnmetējiem. Protams, tie nav sasnieguši šo pilsētu, taču tālumā tie dzirdam, un tie vienmēr rada satraukumu. No otras puses iedzīvotājs šeit pie tā ir pieraduši, taču kopējais fons, kopējā situācija rada bažas. Katrā ziņā mēs aprunājamies ar cilvēkiem, noskaidrojām, ko domā tie, kas dzīvo tieši pie frontes līnijas. Lūdzu reportāžu par to. Donbasā, Doņeckas apgabalā, Avdijivka atrodas burtiski pie pašas kontaktlīnijas, kas nodala Ukrainas valdības un Maskavas atbalstīto kaujinieku kontrolētās teritorijas. 2014. Gada vasarā šeit notika sīvas kaujas. Maskavas atbalstītie separātistu kaujinieki bija ieņēmuši Avdijivkas pilsētu, pēc tam Ukrainas spēki to atkaroja. Taču joprojām palicis mīnu lauks ar brīdinājumu, ka teritorija ir mīnēta. Aptuveni 4 km tajā virzienā jau ir kontaktlīnija un aiz tās Doņeckas pilsēta. Savulaik pilsēta daudz cietusi, nonākot kara kruftugunīs, un rētas redzamas joprojām. Bija tādi laiki, kad kā sākās bombardēšana, mēs visi pagrabā. Bet cik ilgi sēdēsi pagrabā? Mums pagrabs labs, zem 5 stāv hruščovkas. Sēdi, un tad lemjam, iet ārā vai neiet. Pēdējās pāris naktis atkal pastiprināti bijuši dzirdami artilērijas šāviņu trokšņi Latvijas televīzijai stāstīja vietējie. Tā gan ir lieta, pie kuras viņiem pēdējos gados nav atlicis nekas cits kā pierast. Mēdz būt tādi momenti, kā tagad atceros. Mums te ir skola, ar to lietuviešu mums starp citu palīdzēja. Tur bērnu rotaļu laukumiņš. Dun tālumā, stipri dārdi, ļoti skaļi. Bet vecmāmiņa ar puisīti mierīgi iet pastaigāties. Tas slikts pieredums, jo jebkurā brīdī var piezemēties tuvumā. Ja
Mēdz būt tādas dienas, kad visas mēbeles dreb. Ne vienkārši dzirdams, bet kad tiešām jūtams. Man vēl tagad sasisti stikli no kara laikiem, no loga pretējā sienā joprojām šķembas. Mums šie sāsinājumi jau vairāk nekā 7 gadus. Grūti pierast, bet zināmā mērā tas jau ir pieradums un slikts pieradums. Ne tikai cilvēciskās, bet arī ekonomiskās rētas, karam saraujot transporta savienojumus. Tramvaja pietura Avdijivkā jau gadiem vairs nepilda savu funkciju, reiz no šejienes varēja aizbraukt līdz pat Doņeckai un atpakaļ, taču kara dēļ tramvaji jau sen vairs nekursē. Tas pats attiecas uz dzelzceļu. Doņeckas virzienā tas jau aizaudzis, vadi nokarājušies. Otrpus joprojām barikāžu krāvumi. Šķiet gatavībā, kā kuru katru brīdi, tie atkal var būt nepieciešami. Bet tramvaja vietā Avdijivkā pa to pašu maršrutu tagad braukā autobus. Jā, tramvajs bija. Daudz braukājām. Tolaik regulāri te apciemoja vecmāmiņu, vectētiņu, lai viņiem vieglas smiltas. Leonīds pats ir no Doņeckas, nesen pārcēlies te, un arī viņu lādiņu duna vairs nebiedē. Es esmu no Doņeckas. Esmu jau pieredzis pie šādas situācijas. Pirms pusgada pārcēlos uz šejieni, jo Donbasā situācija ir briesmīga. Tur nav ne darba, nekā. Doņecku un Avdijivku, kuraiz vienojušās ciešās saites sarautas un pie frontes tagad atkal uzjundītas bažas par karu, taču dzīve turpinās ierastajā ritmā. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Avdijivkas, Ukrainā. Te arī jāpiebilst, ka šodien tepat Doņeckas pilsētā separātistu līderi un arī tālāk Luhanskā paziņoja, ka gatavo iedzīvotāju evakuāciju. Ar to acīm redzot liekot saprast, ka varētu būt kādas militāras darbības evakuāciju uz Krieviju. Vladimirs Putins, Krievijas prezidents, jau esot devis rīkojumus. Attiecībā uz to. Ukraina katrā ziņā ir uzsvērusi, tā jau runāja arī vakar, par to, ka nekādus militārus uzbrukumus ar spēku atgūt šīs okupētās teritorijas negrasās un ka viss pārējais ir dezinformācija. Līdz ar to Ukraina šodien uzsvēra atkārtoti, ka nekādus militārus rīcības pret separatistu kontrolētajām teritorijām neplāno. Gini, paldies tev par šīm ziņām. Esiet abi ar Aigaru drošībā. Gaidīsim arī turpmākās jūsu reportāžu. Atgādināšu, ka mūsu filmēšanas grupa žurnālists Gins Amoliņš un operators Aigars Kovaļevskis pat laban uzturas Austrum Ukrainā un šovakar Gins ziņoja vien dažus kilometrus no kontaktlīnijas.